Kaitīgums. Kaitīga esot vibrācija. Bet jau uz pareizi viļņa garuma, tai vibrē pretī, tā izzūd. To es zinu pēc savā dzīvokļa un savas dzīves. Nogurdinot kaimiņu fabrikas monotona dūkšana, ja vien tai ļaujas. Bet ja to pārdūds, ja sarausta gabalos ar paša dvēseles, kontrastainība, nav nekā monotona. Vienu gadu dzīvotams vecās dzirnavās, es tā pieradu pie ūdens drunāšanas, ka to vairs nedzirdēju. Bet atgriezies pilsētā, nespēju aizmigt, kamēr neiedomājos uz nakti atgriezt krānu. Vispār kaitīgums ir diezgan relatīvs. Viskaitīgākie, visbiežāk mēs esam paši. Veltījums, bet drīzāk gan brīdinājums un nevien pirmajai personai. Kāda velna pēc, kāda joda pēc, kāda melna un muļķīga joka pēc, pārākā pašpārliecībā uz silto dzīves un vasaras tumsu, uz upi, uz ticību, ka visa dzīve ir laba, es esmu uztriecies uz visviltīgākā, uz sīkumu sīkaļa. Kauns ceļa stabiņu par smilgu noturēdams ietriecies stabā. Dievs ar viņiem, ar zilumiem, pierasts kopš bērna kājas. Dievs ar alumīnie krūzīti, kuras cilāju, laistot par ielausto bortu to zupu, ko pats sev ievārījis. Tracina tā upes līdzi ciešana, šalkoņa, ar kādu tā drāž man garām savā nolemtajā un nepielūdzamā gaitā. Es noriju karstu un sāļu malku, nedusmo dzīves upe. Pirms pārmest citiem maitiskumu, ar tīrām acīm jāpaskatās, cik pats es bijis maita. Tad no kura soliņa cēlās un pretī ir tā mana ķibele, tā mana sirds tūska. Kurš iesmērēja man par darba skudra soliņu olu, no kuras izšķīlās čūska? Redziet, cik vienkārši ar saviem prasieniem pats vainīgais sevi nodot. Redziet, cik paģēroši un asi apsūdzātais prasa no visiem un visa, lai tam atlaiž sodu. Nekā nebūs, ojāriņ. Maizītē var dažkārt sēna lāpēst, bet vai tam, kurš apēd godu. Neiežaustīsimies dzīvotā mūža šaktā, atstāsim mierā bērnības bezvainas naktspodu, bet sāksim ar pusmūžā sastapto meduspodu, par kā tas vispār izlikās. Bet podā nebija medus. Podā bija dzīvē viss izlākais. Un tagad uz sēkļa būdams, es par to saņemu sodu. Puisīt, tas, kā tu smējies par gausajiem, bija nežēlastīgi taisnīgi. Tas, kā tu nīdi sausos, bija puiciski tīri un taisni. Tas, kā tev derdzās mantas rausēji, bija svēts derdzīgums. Nav nekā tiešām drausmīgāk. Bet tad, paklausot, steidzieties lēnā, tu pāris solīšus pamēģināji, un tas pārītis dzemdēja trešo. Tagad sēdi uz sēkļa un apdomā pirmo bausli. Tev vajadzēja laist laivu pa bīstamo, dziļo un straujo pusi. Vicini savu alumīnie krūzīti, pieņem garam skrējošas dzelmes šalcošo līdzjūtību un klusē. Sausies skraukšķēja kā sausi tarakāni tava sarkasma stangās. Viņa bija morāls vakars. Bet tad nāca, vai nu tik krasi, vai nu visi tik traki. Un tad tevī pašā ielauzās Sahara. Tagad tupu sēkļa un gudro kā klausīt, meli. Redzi, cik milzīgi daudz ūdens apkārt. Bet tavam sausumam tik maz vairs nelīdz. Svēts bija tavs pāris stāvējums, pārākums par mantas kaķiem un naudas grābšļiem. Bet tu nāca zagligais skandenīt, vai tev neiemest cepurā kapēkas maķinīt. Un līdzīgi neķītras pazemošanas izsita tevi no kāpšanas un no kāpšļa. Tu gribēji tikai būt neuzkrītošāks. Viņus tracināja tava no sadliem neizkrišana, tava no palamā mubaks un nabaks neizmišana. Viņiem derēja vienīgi tava krišana. Vislabāk līdz zemei, caur zemi, kaut vai trīs ellēs, vienīgi krišana. Tagad tu zini, ka labāk, lai kapēks met tava cepurē, nekā tu grāvi un raus un bāzi zeķē, vēl nav sabrukums.
pagaidām vēl tikai mantiska astma tev stājas pret. Bet ticis no seikļa nost, daries, lai tevi otrreiz neķer. Vicini savu alumīnie krūzīti un pacenties nenogrimt līdz pirmā negaisa spalgumam, un tu būsi no seikļa nost. Sapratis, ka tikai cilvēka gods ir viss. Laicīga mantība, pliks vien alga. Gandrīz. Nekādas vīzas uz gandrīz man nav. Lai likteņvējuši cik mainīgs, es esmu pilnā mērā vainīgs pie visiem esošiem gandrīz. Jo nevar taču gandrīz piedzimt un gandrīz izsliepies vai limt un gandrīz savā tautā iedzimt. Gandrīz tas nenozīmē dzimt. Ne pašā vārda uzradībā ir slēgts tā nolādātais posts, bet pusratā un pusdarbībā un pusbūšanas baciļos. Nav svarīgi, ka katram izzust, kam netik drīz, kam visai drīz. Bet man lemt dzīvot ar to visu, kā nav uzrakstīts gan drīz. Man drīz kāds atkal pienāks klāt un teiks gan drīz vai. Es nopūtīšies, ka es nezinu, ne drīz vai drīz vai. Visticamāk nekad. Es tikko lidoju uz neticamu satikšanos par putnu kļūt. Ja lido pliks, par naglu pārvērsties, ja sienā dzīs. Bet viņa dziļi paskatījās mani. Es tevi esmu iemīlējusies, gan drīz. Nu var jau ietiepīgi liekties, mazāk kungstēt, bet dzīves vētrā katram sagadīties var tik zemu liekties, ka visai tu paša pielīdz punkts. Es vienu mirkli neaizmirsīšu, un tajā sevi asi, spilgti, pārāk, pār mani dzīve noliecās. Tu tikko mani nenotīvi. Es atšukstīju nešpatno gandrīz. Un tad kā izvarota sieviete, to šausmu bērnu izplēsa no savas miesas ārā. Pabrīnīsimies, kamēr vēl var. Nākošā stunda var atņemt to mācēšanu, un pasauli tādā karsonī, ka brīnīties var nebūt laika. Pabrīnīsimies par koka lapu, ar tādām pat dzīslām kā pašiem, par našiem, ko ikdienā lietojam ikdienišķi, bet var arī citādi lietot. Par cieto pelau maizi, ko bāriņi krimta, un vēl vairāk pabrīnīsimies paši par sevi, kas balto un mīksto neprotam cienīt. Cienītie. Pabrīnīsimies viens par otru. Kad gājām kājām, tad vismaz apsveicinājamies. Mašīnā šaujam viens otram garam, nepamanīti, kam garam pabraukuši. Pabrīnīsimies par pasaules griesti, kuri no tik daudz skatatrīcēm, no tik daudz karatrīcēm, no visādām trīcēm nav sabrakuši. Pabrīnīsimies un beigsim brīnīties. Šoreiz bez jokiem. Varstaru. Kas dzīves virsmākuļu dzīvotājiem kaiš, tiem priekos, bēdās, taisnībā un liekulībā, nezināšanā, viss gaiš. Vien kāpēc tādā gaismā priecāties, kas tās pa bēdām tādā gaismā? Mās sēnas pleķīti zem zolēm, ko ik solī pārkā. Un tam ir vajadzīga taisnība ir tik gaiša, ka visas liekulības izbalē par taisnību un visas nezināšanas par zināšanu. Bet dzīves virsmākoņa dzīvotāji jums nav zemes. Nav atvadīšanās no gaismas un tās gaidīšanas. Esat gaiši. Tāds savādums dumjā. Tāds savādums vienmēr rītos. Skumji no tālas pasaules ar skurbu sāpi šķiroties. Mulsi atpakaļ uz savu zemi krītot. Kas būs? Nav ne ar vaipstu zemes sajā sacīts, vai mums vērs pretī rīkeles atvari un aprīs, vai mums ziedi paskatīsies acīs. Nezin, neviena jūta savu mūžu nezin, prāts zin, lai dzīvo vien ar savu zināšanu un bez debes, nezinādams kāda viena uguns divus dedzene. Dumjā! Ja nebūtu mums jāšķiras no tālās pasaules, ik rītus,
Kā tad mēs zinātu to lielo savādu, kāds pārņem projām krītot? Dumjā, tāds savādums ir vienmēr rītos. Vari. Tu vari lepnā klusēšanā stāvēt uz nepatiesības salta. Nelec ugunī, neapvaino ar pierādījumiem mani un pasauli. Neapgrūtini sevi ar ģenerāli mēģinājumiem. I tācu mirklī dzīve var sarīgot tev ģenerāli izrādi. Nelaid par lūpām ne skaņu, ģenerāli izrādē tev prasīs tādu monologu, ka pietrūks ne tikai vārdu un skaņu, bet arī klusēšanas. Tu vari būt bezgala pasaildzīdzīga. Un nedari sāpes man to izrādīdama. Tu tikai taisies rādīt, bet es to redzu tik skaidri kā zibeni, kurš nozipsnījis pa 900 sekundes miljardo daļu, vēl stāv mūsu redzokļos. Pašaizlīdzīgā. Paliec neaizsniedzamā augstumā. Tu vajag tēji no tās necilās zāles, kas aug baigāk klins galā. Es aizkāpšu. Visur var aiziet un aizkāpt, ja gaida. Tava gaidīšana ir liela. Tu mani gaidi vienmēr arī, kad es it nekur neesmu gājis un netaisusiet. Tava gaidīšana ir svēta. Lielas un svētas ir gaidīšanas, kas nepiesien, bet sūta ceļā. Kāpēc man neuzkāp tajā niecīgi nepieejamā klintī? Apmācās pierīte. Sudrabs acīs saskrēja. Vai tev dieviņu vairs nemaz kauna nav? Nāc šur nelaime un man kaklā uzskaries. Viņas vietā nolādēta, es esmu tavs. Pilin asinis pa vienam pilienam, savelc stundas striķi un mani žmiedz. Pats es malku atnesīšu. Ņem un mani svilini, tikai manai saules puķei mieru liec. Mums jau tā laiks atvēlēts kaķastis garumā un nevienu spalviņu nevar dot. Aizmirkšķinās asteris, atmirkšķinās sarma, ļauj mums to starpbrīdi nodzīvot. Apmākusies pierīte, sudrā pacīs saskrējušais, iesim to starpbrīdi nodzīvot. Tās tavas svētās acu gaismas par mani sauktais svētais miers, nu netīrība mani aizstāv. Bet lode, kas man meklē pieri, ja nevar manu citai tiek, tad kā es varu stāvēt mierīgi pie cauri šauta cita prieka? Tad kā es varu nepieminēt sātanu, ja tikko dzimis bērniņš mirst, pat neapjaudis pie atnācis. Nav smagāk par vienā rokā aiznesamu šķirstiņu. Tās tavas svētās acu gaismas tīrīts, es skatos visā briesmīgajā, ko tu apspīdi. Vairs nekā puisītis, bet vīrs ar visā līdzdalības nežēlīgo apsēstību. Kad tīkls beigts, tad lāpato, kad nav kur steigt, tad šāpato, kad kausi saustos sadauz, ja sieva ir pie padauzām, ja nevar atrast padauzas, pliks dzīves nātrast padauzās, ja dzīves pat lauka kāpostam ir jābūt kaut kā sakostam, ir jābūt kaut kā noliektam, ir jābūt kaut kā noliektam, ir jābūt kaut kā ielūgtam. Ir jābūt kaut kā pielūgtam. Nav ar ko lielo dzīvisai, tad novīsti un novirsti. Nav vairs ko mīlesti, vai teikt, tad nobīsties un novirsti. Pēc likuma. Pie katra asa līkuma, pie katra dzīva plikuma, pie katra ne un tikuma stāv riskas klāt pēc likuma. Pie katra nieka baidītā, pie vaida neizvaidētā, pat katra dievs svaidītā, stāv nelaime tā gaidītā. Pie tā, ko nedod lēti tu, ko asins sietā vēti tu, pie tā, ko mīli svēti tu, stāv laime klāt, lai svētītu. Kad visi kalni izskāpti un piekrāpjamie izskrāpti, tad nāve nāk ar izskapti. Ja godīgi to sagaida, tad viņa vienmēr pagaida. Uz smilšu kalnu miesu ved, bet dvēselīti zvaigznēs met. Un es izstipra dvēselīt, lai zvaigznēm klāt vēl vien spīd. Sen. Sniegpārslas sita slogā un san.
Sen mēs te nebijām, sen mēs te neesam, sen mēs te nebūsim, sen. Kā tad bez tā? Kā man gribētos tīras un skanīgas kristāla ielas ar intīmām ēnām un kokiem un atklātas maidošiem vārdiem no cilvēku lūpām un prieku ar fontāniem līstošu ārā no acīm, bet raustas uz asfalta sabrauktā avīze, haltūra montēris, amputējot no skļavām zaras un eglītēm galvas un pusaudas piegāna tramvai ar visai kuļiskiem vārdiem un vienas sievietes acīs ir saules aptumsums, kura nav kalendāra. Kā tad bez tā? Nemaz cepuri neņemot nost ar ikdienas knišļiem, es izeju karā un veltīgi ganlaikam neņemu cepuri nost svīdīs pieret par lieku un sīkums bez ikdienišķības nes sevi nešpetnu spēku, ka bara dzīvnieks viņš ir vienu aizskarsi atjauņos tūkstoši un redzot svīdušu pieri, tie sapratīs, ka nemaz neesi varens, ka tevi var dabūt gar zemi un tad jau ir vieglāk to paveikt, kas parasts ir karāļu tvienā laist garu ārā no tevis. Kā tad bez tā? Es, dzimtene, esmu atklāti gavilējis, ka krietnais pār nekrietno pārāks, gan žņaudzīs dūres aiz spēka, gan paslabus elsojis aiz sava nespēka, melodams sev, ka tu neredzi to manu šmurdzīgo brīdi un liekuļojis, ka slāba nums pāries drīz vien pats no sevis, bet patiecies redzējis, ka tu noliekusies par mani, to brīdi redzi un piecēlies tava godīgā skatiena priekšā, es aizgājis esmu taisodarotā, kur vainīgs vai nevainīgs jāizspēr katrs vismazākā bezspēka mirklis, jo citādi slimība nepāriet mēris lien dvēselē un pēc tam dzīvībai ķeras pie kakā. Un kā tad bez tā? To dzīvību taču tikai nesāju es, bet tā pieder tev. Brīnās knauķi. Brīnās knauķi pārsteidzoši baltā dienā redzot ārkārtīgi melnus kursteņus lauķi. Vai tas ir uz ārkārtīgu laimi? Vai bruks virsū ārprātīgi zaimi? Brīnās knauķi kvadrātainā pilsētā pie latarnas staba redzot samulsušu lauķi. Vai viņš grib ar mūriem laipnu zemes vārdu pamīt? Vai viņš savu lauka puķi negrib atdot samīt? Brīnās zibens pārsteigts kumeļš, baznīca zvani, brīnās būtība un nebūtība, brīnās knauķi mani. Dzejolis par puķītēm, par hortenziju Lielgabala stobrā, par neļķi pāri rampai lidojošu opera, par rudzu puķi rudza stīgu laukā, par atraitnītēm streļķu laukuma, par mātiņu rozi mātiņam uz kapa, par keizaru kroni izlietu no kapara, par čaka mēnes snīgo tējas rozi un pārējam, kam lemts nav noziedēt, par visām, no kā nojūk, visām daudzām, par tevi, tevi vārdā nenosauc. Krekla šūšana. Vecā māte šo sev mirstamo kreklu un dziedāja. Sāka par ieviņu plāniņa vidu, ko visi dzied, tālāk savu, ko neviens nedzied, un nedziedās. Es biju mazs, es nezināju, ka taisni man vajadzēs atcerēties. Lai dziedātu daudzi un daudzreiz, ar sirdi jāpaņem, ko dzied viens un dzied vienreiz. Es nepaņēmu. Sirsti nebija par maz. Tai dziesmai, ko dziedāja vecā māte, pareizi iesmiedamās un mirstamo kreklu sev šūdama. Ar visiem vārdiem, kas rakstīti un vai rakstāmi, tās dziesmas jēgu varbūt es paspējuši pateikt, bet skaņu nevarēšu. Piesaukšana. Kuries, slīpā lietū mana uguns, kuries, buries pāri senču kauliem mana sirdsapziņa, buries, kuries, mana tauta, mana duša, turies, turies. Debesīs un zemē mana nolentība,